Nav noslēpums, ka pie mums salonā Venden ir plašākā krēslu un galdu izvēle. Šeit atradīsiet galdas gan mazām, gan lielām telpām. Bet ar ko sākt, lai atrastu savu ideālo galdu? Pirmais solis. Cik cilvēkiem pie galda ir paredzēts sēdēt? Vai šis skaits ir vajadzīgs ikdienā vai, piemēram, tikai uz svētkiem? Ja ikdienā ētāk ir, ka galds ir mazāks, tad iesakam izvēlēties izvalkamus galdus. Tas nozīmē, ka ikdienā pie galda varēsiet sēdēt 4 līdz 6, bet uz svētkiem 10 līdz 14 cilvēki. Kad par galda funkcionalitāti esat izlēmuši, tad nākamais solis ir galda dizains un forma. Mūsu piedāvājumā ir gan taisnstūra formas, gan apaļa galda. Tāpat atradīsiet arī ovāls un nestandarta formas galdus, tā piemēram laivas formas. Runājot par dizainu, piedāvājam klasiska, moderna un retro stila galdu. Trešais solis ir materiāla izvēle. Ražojam mēbeles no ozola, bērza un oša masīva koka. Jebkuram materiālam piedāvājam dažādas apderes izvēles, lai mēbeles maksimāli iederētos jūsu interjerā. Turklāt varam mēbeles uzražot arī individuālā tonī, pēc jūsu parauga. Kad izvēle par galdu ir veikta, nemazāk svarīgi ir atrast savu ideālo krēslu. Krēslā ir jāiesēžas, pārbaudiet visus, un tad atliks tikai izvēlēties savu piemērotāko dizainu. Pie galda ar centrālo kāju būs ērtāk sasēsties nekā pie galda ar četrām kājām stūros. Galdus un krēslus var pasūtīt, kombinējot dažādas apdares un materiālus, kā piemēram šeit – melni krāsots bērs un lakots ozols. Pārbaudiet, vai uz mēbeļu kājām ir padomāts par grīdas aizsardzību. Ir krēsli, kurus var salikt vienu uz otru, lai ikdienā tie aizņemtu mazāk vietas. Profesionāli palīdzēsim veikt īsto izvēli. Tiekamies salonā Venden Deko centrā.